Dodot piekrišanu dzelzceļa izbūvēja, Saima ir pamatojusies uz dokumentiem, kas paredzēja vienkāršu risinājumu. Tikai pamattrasa ar pieturvietu Rīgā, bez reģionālām stacijām, jeb tā sauktās Rīgas cilpas, un par summu 1,2 miljārdi, kaut gan valdība jau tobrīd zinājusi, ka izmaksas būs tuvu 2 miljārdiem. Šodien tika iztaujāti bijušais RBRL valdes priekšsēdētājs Agnis Drīksta un Eiropas dzelzceļa līniju galvenais tehniskais eksperts Jānis Eduks, kur iepriekš strādājuši arī citos amatos satiksmes ministrijā. Deputāti gan neguva skaidrību, kāpēc dokumentos nav pat parādījies ietekmes uz budžetu vērtējums. Tāds ir aiznes uz ministru kabinu. Bez finanšu ietekmes. Un ļoti iespējams, ka teiksim, šī dokumenta kontekstā ir domāts, ka no trases nospraušanas vēl nerodās saistības, ka saistības rodās tikai no ieviešanas. Ja, nu, tas ir tā kā faktiski, nu, kad nav vēl izmaksu, jo tas ir faktiski tev, ko apstiprina trasi. Es patiešām pats arī nedaudz pārsteigts, kāpēc tur nav. Finanšu ministrija nebija neko saskaņojusi, un tas ir pārsteigums, jo finanšu ministrija parasti saskaņo prasa, lai kalkulācijas sniedz, pat ja tu pieņem darbinieku valsts iestādē darbā, tad tev jāraksta, cik tur maksās dators, cik tur maksās galds un kāds būs ietekme uz valsts finansējumu, tas tev maksās 2000 eiro. Bet šeit pat tādu summu vispār nekāds saskaņojums nav bijis. Sanākā Latvijas kilometrus izmaksas, ja, ir pats dargākais. Igaunijā ir aptuveni 18 miljoni par kilometru, kopā ar visu. Latvijā ir 36 miljoni kilometrus. Lietuvā ir 26 miljoni par kilometru. Šeit tā grūti uzreiz pateikt un analizēt, jo viena lieta ir jāsaprot, kur ir tā daļa, teiksim, nu, objektīvās izmaksas kā būves izmaksas, un otrs, ja tas ir tomēr balstīts jau kaut kādos līguma piedāvājumos, tad arī noteikti, nu, ka tajās izmaksās ir kaut vai visi būvnieku riski iekšā un tā tālāk. Kā secina deputāti, kopējo ainu par finansēm neviens īsti nav pieskatījis. Tātad šīs izmaiņas ir noveduši pie tā, ka mēs esam pasūtījuši Mercedes ļoti daudzām opcijām un neesam mums vērtējuši, vai mēs varam atļauties šādu Mercedesu gan nopirkt, gan eksploatēt. Un apzināmies, ka apstiprināts finansējums mums nav nec Mercedesam, nec tām opcijām. Viens no secinājumiem arī, ka valdība jau sākotnēji paļāvusies uz to, ka gan jau Eiropa naudu iedos. Olita Krenbēga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.